Labdien, priekšsēdētāji! Labdien, labdien! Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Sandra Ventspils portālā jautājuma, kad beidzot fūrs tiks novirzīts pa apvedtiltu? Lielais paceļamais tilts ir pārāk šaurs un tur tās traucē citiem satiksmes dalībniekiem, kā arī rada liekas sastrēgums no rītiem, īpaši, ja tikko pienācis prāmis. Jā, nu apvedtilts ir šaurāks nekā paceļamais tilts, vajag izbraukt. Un tad tas skaidri katram redzams. Un ja runājam par platumu, tad paceļamam tiltam katrā virzienā ir divas joslas, un tās ir platāks nekā standarta joslas. Ja. Līdz ar to fūris tur mierīgi var izbraukt, un tur nav nekādu problēmu. Un sūtīt fūris pa apkārt ceļu, tas būtu negudrs lēmums. Tad Ziks arī portālā raksta. Skatījos attīstības komisijas sēdi spriedu par pludmali. Pludmala robežojas ar brīnišķīgu bijušo strau garažu un viesnīcas kompleksu, kur šobrīd ir nolaists. Tur tak varētu uztaisīt brīnišķīgu četrazvaigžņu viesnīcu jūras krastā ar skatu uz jūru. Arī garāžas var izīrēt turismu pakalpojumu sniedzējiem un mazajiem biznesam. Vai ir kāda plāna sakārtot šo vietu? Tikai jāatceras, ka kardināli tur neko pārbūvēt nedrīkst, lai smilts atkal nesāktu ceļot. Pilnīgi piekrītu jautātājiem, tik ir viens bet. No tā nekas nepieder pašvaldībai. Tas viss ir privāts. Īpašnieks mainījās pirms kaut kādiem gadiem, diviem, man liekas. Viņam bija arī palieli plāni attīstībā, tā skaitā šajā virzienā, kas pieminēts jautājumā. Tad viesnīca un iespējamas dzīvojamās mājas, tur arī tāds variants bija. Lūk, bet viņš saslima, un šobrīd nekādas aktivitātes šajā jautājumā nav. Mēs neko piespiest nevaram. Šīs ēkas nav tādas, kas degradē vidi. Bet, protams, tāda unikāla vieta, viņa netiek izmantota reāli tajā saimnieciskā darbībā, teiksim tā. Pie tam, tagad, kad ir prom aizgājusi daļa no tās dzīvo apstrādes, tā situācija uzlabojusies. Protams, ir zināms konflikts starp dzīvu konservu kombinātu, iet runa par kūpinātavu un šāda veida plānu. Nu, lūk. Bet nu, mēs ceram, ka investors vai nu, ka viņš izveseļosies, ja arī varbūt viņš pārdos, un mēs visādā veidā, cik tas no pašvaldības atkarīgs, mēs visādā veidā šo te ēku kompleksa attīstību, vai tas būtu kā dzīvojamais fonds, vai turismam, vai tas būtu kaut kāds spā komplekss, vai rehabilitācijas centrs, mēs jebkuru variantu atbalstīsim. Es arī piekrītu, protams, ka tā kāpa ir veidojusies sakarā to, ka tika uzbūvēts šis te bijušais srau kompleks. Viņa šobrīd ir sasniegusi jumta līmeni, un tas tik vēl vienreiz pierāda, ka iejaukšanās dabā nu, viņai ir seks. Bet tagad tā kāpa stabilizēsies, bet viņa gan turpina virzīties uz jūru. Mm-hmm. Tad Raitas Kuzņucovs bija atsūtījis savu jautājumu mums e-pastā. Jautājums ir par mūzikas skolu. Nesen Būlaukumā bija ciemos uz pārbaudi, kurā netika konstatēta pārkāpumu un viss noritot kārtīgi. Kāpēc viena no nesošajām konstrukcijām, tā man izskatās, tiek tagad jaukta nost? Un vai tam ir kāds sakars ar to, ko redzējis Ventspils augstskolas students, ka darbinieki, kur paliek kopmītnēs, katru vakaru lieto grādīgos dzērienus? Pielikumā bija pievienota arī fotogrāfija no webkameras. Jā, nē, nu... es nevaru atbildēt par kaut kādu atsevišķu konstrukciju, jā. Un citas saistīts ar būvniecības procesu, un vai tas ir saistīts ar to, ka kaut kas tiek uz kādu brīdi veidots kaut kāds atbalsts, ja, jo tur ir nepārtrauktā betonēšana. Ja. Tur nav atsevišķi elementiem, bet ir monolītais betons. Un tad, ja tur tiek veidots kāds betonēts, kāds telpisks, kāda plata vieta, tad tā vieta ir jāstutē. Ja. Un tā, ka tā sacietē, tad viņu ņem nost, ja tur iekšā ir stiegrojums. Ja. Man grūti pateikt, bet varat neuztraukties, tur ir ļoti stingra kontrola no vairākiem aspektiem, sākot ar projektētāju uzraudzību, pasiltītu uzraudzību, vēl ir ārēja, vēl viens ārējs ir, un tad ir projekta autors. Tā kā, un arī valsts būvinspekcija tikko detalizēt pārbaudīt tieši šāda veida konstrukcijas,
viss bija pilnīgi, pilnīgi perfekti. Jā. Bet nu, tas ir aizsūtīts komunālai pārvaldē, kas ir pasūtītāji. Viņi pārbaudīs to lietu. Mm-hmm. Labi, un tad pēdējais jautājums. Bet atvainojos, un kopīdnēs tur kāds kaut ko tur lieto vai nelieto, pirms viņi nokļūst būlaukumā, kā man teica, visi strādnieki iziet pārbaudi uz alkoholu. Un tad pēdējais jautājums, ko jautā Latvija Ventspils portālā, kā vērtējot basketbolistu sniegumu Eiropas čempionātā? Palika mazs rūktiņš, jo cerības bija lielākas, un tās cerības nebija muļķu mierinājums, bet tās bija reālas cerības. Bet, nu, var teikt, ka nepaveicās, bet, nu, var teikt arī, ka uzvar stiprākais. Mums bija visas iespējas būt ceturdaļa finālā, bet, nu, mazliet pietrūka. Un, diemžēl to rezultātu izšķīra tas, ka mums nav īsta aizvietotāja pirmam numuram, tas ir strēlniekam, jo tad, kad strēlnieks bija uz laukuma, tā komanda spēlē kā komanda. Un tad, kad viņš nebija, tad tas spēles rokraks, komandas rokraks, viņš pajuka, un līdz ar to pajuka arī tas rezultāts. Tas ir viens, jo tie pārējie pietrūkst meistarības, ja arī viņi nav vienkārši saspēles vadītāji. Otkārt, faktiski tas pēc manām domām ir galvenais. Tā jau mums, nu, Porziņas pieņemsim, es tāds biju diezgan skeptisks, cik viņš varēs nospēlēt kā piektais numurs, kā centrs. Bet viņš labi nospēlēja ne tikai kā spēlētājs, kas iet uz ārējo līniju, bet viņš nospēlēja izcili jebkurā pozīcijā, tā skaitā centrā un pa centrum un pie tādiem daudz varbūt neparocīgākiem, nu arī smagākiem un tādiem spēlētājiem. Tā kā viņš parāda izcilu sniegumu, ja. Tima, protams, arī parāda izcilu sniegumu, varbūt ne tik daudz pēdējā spēlē, bet nu tomēr, jā. Man liekas, ka Daivis Bertāns, es biju vaidījis vairāk, kur viņam ir stingri jāpieliek aizsardzībā mākā un arī spēlējot par ceturto numuru. Nu, lūk, ja tā kā viņš šobrīd spēlē, protams, tas spūrā varbūt viņam neko vairāk nevajag, bet nu tad ir arī jāiemet, ja. Viņš ļoti centīgs un ļoti tāds pašaizliedzīgs un tā, bet nu viņam ir kur augt, var sakot, ja. Protams, visiem ir kur augt, nu tā. Es domāju, Dairis Bentāts ļoti, kā vienmēr, ļoti tāds pašaizliedzīgs un Blūms labi nospēlēja, jā, pat labāk nekā es biju gaidījis, jā. Nu, jā, ne, nu, bet, nu, ko darīt? Nu, kaut vai divi, trīs punktnieki sekundi pēc tam, kad laiks beidzies. Nu, ar to būtu pieticis. Nu, Tima nometa trīs, izcīnīja vietu zem groza, trīs nometa garām. Nu, bet nu, tā ir spēle, nu, tur neko darīja. Es domāju, ka mēs varam lepoties ar mūsu komandu. No viņas visi bija nobijušies, ļoti ar augstu cieņu. Mēs vinnējām spēcīgu ļoti krievu komandu, nepavēlta viņi ceturdaļu finālā. Ja. Lūk, serbiem mēs ļoti godam nospēlējām. Tā kā mēs varam lepoties ar Latvijas basketbolu, beigās mēs esam virs lietuviešiem. Mēs esam piektie, a viņi pirmā 16. Labi, paldies jums par sarunu. Paldies, jā.